Lībiešiem patīk jokot, ka latviešu tauta esot radusies no lībiešiem un latgaļiem, kas savstarpējo cīniņu beigās vairs nav spējuši atcerēties, kas īsti viņi ir. Fakts, ka ar mazvērtības kompleksu mūsdienu Lībi nesirgst, droši vien arī ļauj saglabāt savu identitāti. Redziet, lībieši ir Latvijas pamattauta. Viņi nav kaut kāda mazākuma tautība, bet viņi ir pamattauta, kas te ir bijusi varbūt arī senāk par latviešiem. Realitāte ir tāda. Latgaļi un Lībi ir saglabājuši savu identitāti arī ārpus latviešiem. Turpret tiem latvieši ir paņēmuši šīs te mazās tautas, kas bija pirms vāciešu invāzija šeit 13. Gadsimtā zemgaļa, kurši, sēļi, latgaļa, līmi apvienojuši tādu, izveidojoties jaunai tautai, latviešiem. Ja? Bet, ja mēs redzam, ka kurši un zemgaļa pilnībā ir, teiksim, asimilējušies lietuviešos un latviešos, tad mēs redzam, ka latgaļi un līvi ir spējuši noturēt savu identitāti. Šobrīd nav iemesls strīdēties, kurš bijis pirmais, vista vai jola. Tomēr pieņemot faktu, ka latviešu patībā ir daļa lībiešu identitātes, saprotamāks kļūst latviešu paradums uz jautājumu, kā iet, atbildēt ar izvērīgo normāli. Es zinu to, ka, teiksim, ko Līja uz vienīgi saka, viņam ir tāda mainticība, ja, ka tas likums, ka ja tu esi bijis jūrā un nozvejojis nu, ļoti daudz lestis un tev ir liela zveja bijis, tad tu nedrīkst teikt nevienam to, un ja tev kāds prasa, nu kā tu tev gāji, tu saki, nu tā, kaut kas bija, bet nu nekas jau tāds īpašs nebija, maz jā, tur dzīves jau nav un tā. Un tas vienmēr jāsaka, jo savādāk noskauž. Jānis savu lībiešu identitāti pilnībā sācis apzināties vidusskolas pēdējās klasēs, kad pašmācības ceļā apguvis lību valodu. Kaut gan šobrīd Jānis apgalvo, ka viss latviskais viņam esot svešs, tomēr beigās teikto mīkstina ar vārdiem manā latviešu čaulā mīt lībiešu dvēsele. Man ir svešs tāds. Un tas, kas ir latviešiem, ja teiksim, dziesmas, tā kā mēs dziedām pasākumos, ir lībiešu dziesmas, es dziedu līdz, bet ir latviešu dziesmas, es vairāk viņus nedziedu praktiski. Man viņas ir tādas tā kaut kā, nezinu, tas nav mans. Nu, pūt vēļi man aizkustina, un tā, varbūt tāpēc, ka tā arī ir lībiešu dziesma. Pūgā tuļjā, aijā, laijā, aijā, mindā, kurā, mū. Grūti dziedāt šitā. Man paika nedarbīgi sanāk. Vēl man aizkustina iespējams nu, Latvijas himna, jo nu, tā ir tomēr tāda kopējās tās valsts, bet nu, vairāk es nevāku nosaukt. Dāvis smejot atzīst, ka runām par kurzemnieču šarpumu esot gan pamats, tomēr tieši to Lībi varot uzskatīt par tautas pastāvēšanas stūrakmeni. Sievietes neļauj darīt sev pāri, un ģimenēs līdz ar to valda savstarpēja cieņa, veicinot ģimeņu noturību. Māte. Visi Līvi vienmēr ir cienījuši sievietes, savas sievas, mātes, savas ģimenes sievietes ir ļoti lielā augstā cieņā bijušas. Un arī Līvas sievietes vienmēr ir bijušas ļoti spīvas un diezgan asas. Un nereti to vēl joprojām var novērot. Redz, mēs zinām to Līvu sieviešu, to raksturu un aso un tā tālāk, un mēs viņus respektējam. Un ja pret viņām labi izturās, tad viņas arī ļoti labi izturās pret tiem Līvu vīriešiem, un līdz ar to es domāju, ka tas ir viens no tiem pamatakmeņiem, kāpēc mūsu tauta vēl joprojām ir dzīva. Jo tā appusējā cieņa, kas ir šajās ģimenēs, neļauj viņām tik viegli izirt vai izjukt. Lai palīdzētu attīstīties Līvu krastam un aktivizētu Līvu jauniešus, Jānis un Dāvis ir izveidojuši Līvu fondu, ko paši arī vada. Paveikto darbu sarakstā ir arī aktīva koncertējošā Līvu orķestra Nurmorkestra izveidošana. Tomēr pati galvenā fonda prioritāte šobrīd ir lībiešu jeb lību valodas mācīšana. Kā teica mans labs paziņu Pēteris Vasks, komponists, viņš teica, vienreiz viņš tā teica, ka mums latviešiem ir jābūt 10 reizes talantīgākiem par vāciešiem, jo mēs esam mazāki un katram jāizdara vairāk. Tad es teiktu, ka lībiem jābūt ir 100 reizes darbīgākiem un talantīgākiem un par latviešiem. Mēs nu, ir 5 vietās mācām lībiešu valodu. Mēs paši jaunieši sarunājamies pa telefonu lībiski, mums ir nu,
nometnes valodas, kā piemēram, mums būs nometne, kurā mēs nedēļu mācīsimies lībiešu valodu ar domu, lai pāriet pēc tam pilnībā uz lībiešu valodu. Latvieši uzskata sevi par mazu tautu, tomēr attiecībā pret lībiešiem varam justies lieli. Un izrādās, nereti latviešu rīcība līdzinās pašu kritizētajam lielajam kaimiņam. Ir tāds iedziens – lībiets un lībiešu draugs. Jo ļoti svarīgi tam latvietim būt lībiešu draugam. Nevis tam, kas atgrūž lībiešu un cenšas mums iestāstīt, ka mēs esam miruši. Brīžam ir tā aprobežotība, ka nu, kādi te lībieši un ko jūs vispār te gribat? Kādi latgaļi no savas čuhņas lībieši, ko jūs te, kas jūs tādi esat, ko jūs te uzdrošināties? Ja? Un tad, ja tu tā paskaties no malas, kā viņi izturās, teiksim, šie te cilvēki pret lībiem, pret latgaļiem, un tad tu pasties, kā, teiksim, Krievi ir izturējusies pret Latviju ļoti ilgu laiku, tad tu saproti tās paralēles, ka, nu, nedari otram to, ko pats negrib, lai tev dara. Mēdz teikt, ka šodienai, kam nav vakardienas, nepieder arī rītdiena. Tāpēc katram līvam esot jādzīvo nevis vienkārši, bet ar misijas apziņu – saglabāt savu kultūru un valodu, tādā veidā nodrošinot lībiešiem arī rītdienu. Mēs cenšamies katrā lībiešu jaunietī un arī tajos, kuriem varbūt tās lībiešu saknes ir visai attālas, radīt šo misijas sajūtu, jo kā gan citādi. Kas var būt unikālāks par to, ka tu piederi tautai, kuras nākotne ir tīrā mērā atkarīga no tā, kā tu šobrīd rīkosies. Ja mēs to nedarīsim, tad vienkārši viņas vairs nav pēc 50-100 gadiem. Ja mēs darīsim, tad viņi vēl būs pēc 50-100 gadiem. Tas ir tāds milzīga atbildība, ko tu īstenībā, nu, tā nav tāda izstāstāma tā atbildība. Un tad, kad tu sajūti to sajūti, ka tā ir tava atbildība, tad tu ej un stāv un krīti par to visu.